Mēs darām, ko tu te dari. Žurka tu! Nomierinies! Labi, es tāpat tevi novākšu, saprati? Nav apnicis uzvest ģimeni ko. Marka, paskaidro, kas notiek. Ko es atkal esmu izdarījis? Tas ir, es saprotu, ka es savārīju sūdzes, bet ko jūs te darat? Kas notiek? Rai, mēs sataisījām sūdzes. Labi, es sataisīju sūdzes, jā. Mums bija dzerša. Bijām bārā, jā. Tam ienāca prātā ģeniāla doma, ko vajag savākt gan bārmeni, gan viņa mašīnu un braukt dzert tālāk. Es biju pie stūras, jā. Un sanāca avārija, un bārmenis aizgāja bojā. Jā, bet labi, viņš arī bija iedzērs, jā. Viņš svinēja savu dzimšanas dienu. Mēs izdarījām tā, ka mēs bārmeni pārsēdinājām šoferu vietā. Izdarījām tā, līdz tā, ka viņš pats to ir izraisījis, jā. Pametām notikumu vietu, bet sanāca tā, ka Haris tur aizmirst savu ID karti. Tagad es esmu vainīgs, jā? Es nesaku, tas vainīgs, stāstu, kāda bija situācija. Un kaut kā šī ID karta nonāca pie Kāli un Mesijas. Policija vēl, laikam neko nezina par mums, bet Kālis mums turēs olā. Ok, bet ko viņš tagad grib no jums? Tu vēl nesaprati. To pašu, ko no tevis. Viņš grib, lai mēs nododam Alfrēdu. Jā, bet ja jūs atteiksieties? Tad Kālis nodos visu informāciju policijai, un man būs kāda 10 gadu aizrestā. Vai arī man tie tomēr bija mani dokumenti? Es teicu, ka es tādā situācijā atzīšos, ka es biju pie stūras. Jūs vēl gribat, lai es jums uzticos, vai ne? Kālis grib kaut kādus seifa kodus, kur ir pie Alfrēda. Kaut ko zini par to? Jā, zinu, bet es neko nedaru. Viņš mani arī sagrābis, ticiet man, bet es velku laiku, tiešām neko nedaru. Nu tad ko daram? Divi varianti. Vai nu iedodam viņam to, ko viņš grib, vai arī tiekam ar viņu galā. Tagad esam 3. Noteikti kaut ko varam izdomāt. Vēl ir 3. variants. Nu, kāds tad ir tas 3. variants? Mēs darām tā. Mēs sakam Kālim, ka mēs piekrītam ar viņu sadarboties. Mums nav variantā. Mēs no Alfreda dabūnam to seifu kodu. Un viss, kas ir tajā seifā, mēs savācam sev. Pagaidi, varbūt nevajag no Alfreda izlināt to kodu, bet vienkārši izstāstam situāciju, un tad viņš pats viņus iedos. Tu laikam neatceries, kāds Alfredam raksturs ir, ne? Ja mēs pastāstīsim to Alfrēdam, viņš jebkurā brīdī to informāciju izmantos pret mums, un viņam būs vienalga, ka mēs esam viņa radinieki. Viņš nāk.